turku tautas pasaka – visvarenākais. Vecos laikos dzīvoja kāds pelēns. Viņam piedrēja brīnums pokulītis. Kas tā priekšā pagrozījās, tas sevi ieraudzīja lielu un varenu. Pelēns būdams mazs, bet pēc dabas plātīgs un iedomīgs, spoguļa priekšā vien grozījās. Tad pašam likās, ka ir liels un varens. Uz citām pelēm sāka skatīties no augšas. Ar tām ne vairs sagājās, ne vārdu pārmija. Tupētam smigā viņš uzpūtīgi glaudīja savas ūsiņas un piespēris priekšķepiņu, lika ausi pie zemes un klausījās, cik stipri no tāda spēriena zeme nodrep. Pelēnam sapņos nerādījās, ka pasaulē varētu būt par viņu vēl kāds lielāks un stiprāks. Vecā mātes māsa daudz savā peles mūžā pieredzējusi, kādu dienu viņu brīdināja. Skaties, māsas dēl, nezaudē galvu, te visi runā, ka tu esot aplam iedomīgs un pats sevi par visvarenāko turot zvēru vidū. Liec aiz aus, ka zilonim tādas runas var nepatikt. Zilonim? Kas tas tāds? Kur viņš ir? Padot tik viņu man priekšā. Gan es zināšu, kā tikt ar šo galā. Mātes māsa nedzīvoja pasaulē pirmo dienu un tāpēc atbildēja. Nav otra lielāka un spēcīgāka dzīvnieka pasaulē par ziloni. No viņa baidās visi. Nestāsti man niekus, ka nes kāds zilonis būtu par mani varenāks. Šis tiepās, saskrullēja ūsiņas un gāja meklēt ziloni. Mežmalas saugozī viņš satika zaļo ķirzaku, kas manījās ašāk pazust. Ei, nebēc, tu laikam būsi zilonis, pelēns to uzrunāja. Kā labi, lai es būtu zilonis, esmu taču ķirzaka. Tad jau labi. Būtu tu zilonis, saules gaismu vairāk neredzētu, pelēns dižojās. Dzirdot tādu valodu un redzot pašu runātāju, ķirzaka nenoturējās, neiesmējusies. Tas pelēnu nokaitināja. Lai parādītu savu varenību, viņš piespēra kāju pie zemes. Tā gadījās, ka to pašu brīdi nodunēja stiprs pērkons. Re, kāds es esmu! Par sevi jūsmīgi nodomāja pelēns un devās tālāk. Drīz viņš pamanīja savādu dzīvnieku, kas sēdēja zem koka ausis izslējis. Ei, paklau, vai tu neesi zilonis? Pelēns vaicāja. Svešais iesmējās un atbildēja. Zilonis es neesmu, bet esmu gan draugs un palīgs pašam varenākajam pasaulē. Es esmu suns. Vari būt laimīgs, ka esi suns. Bīstu zilonis, ne spalviņu no tevis pāri nepaliktu. Jā, un kas tad ir pats varenākais pasaulē? Pelēns augstprātīgi vaicāja. Cilvēks, suns pateica. Cilvēks? Un nevis es? Tu gan mels blēņas. Ņem vērā, ka vienīgi es esmu visvarenākais pasaulē. Suns nojautis lielībnieku atjokoja. Tiesa, kas tiesa, cilvēks jau arī tavā labā strādā. Viņš audzē labību un cep maizi, bet tu ar to barojies. Lai apliecinātu savu varenību, pelēns piespēra kāju pie zemes, bet šoreiz nekāds grāviens neatskanēja. Suns aizjoza projām, bet pelēns iemaldījās biezā mežā. Te viņš satika dzīvnieku, tik lielu kā kalns, ar resnām kājām kā stabiem un divām astēm, garākā priekšā, īsākā pakaļā. Saki, vai tu esi zilonis? Pelēns sauca pilnā balsī. Zilonis palūkojas apkārt, bet neviena neredzēja. Tikai, kad pelēns uzrāpās uz liela akmens, zilonis vērīgi apskatījies viņu pamanīja un atbildēja. Jā! Es esmu zilonis. Kā gan tu uzdrošinājies man tūlīt neatbildēt? Pelēns uzkliedza un dusmīgi cirta kāju pret akmeni. Arī šoreiz no pērkona nebija nevēsts.
Nesteigdamies, zilonis ievilka snuķī ūdeni un deva strūklu virsū pelēnam. Nākamajā mirklī tas gulēja jau zemē, saritinājies ūdeni un palicis vai bez elpas. Pelēns tikko izķeprojās no peļķes un lēnām aizvilkās uz savu migu. Tādu sakāvi un kaunu piedzīvot viņš nebija paredzējis. Tagad pelēns atskārta, ka pasaulē ir dzīvnieks daudz stiprāks par viņu. Turpmāk viņš ar savu spēku neplātījās un brīnumspogulī arī nelūkojās.